saistībā ar tiesas spriedumu pret Īgate un Dobeles novada pašvaldību, man ir nācies sadzirdēt viedokli, ka tā uzvara ir samērā niecīga un bezjēdzīga. Faktiski, tai visā pretkorupcijas cīņā ir investēti 6 gadi, kuru laikā ir simtiem stundu laika pavadītas dažni dažādos veidos cīnoties pret korupciju. Vai tā būtu iesniegumu rakstīšana iestādēm kaknā, vai tā būtu video sižetu taisīšana, vai arī skrēlapu izplatīšana. Tam visam tomēr ir bijis samērā liels laika ieguldījums, un tas rezultāts ir, nu, samērā niecīgs, jo, nu, pat tie 100 tūkstoši eiro varbūt izklausas kā liela summa, bet relatīvi skatoties, summa ir niecīga, jo 18. Gadā viena Īgata tika pie iepirkumiem vairāk kā 4 miljonu eiro vērtībā, un citu gadu laikā Īgatē tika pat vēl krietni brangākas summas. Skatoties uz lauku ielas rekonstrukcijas, piemēram, ir adekvāti pieņemt, ka aptuveni 10% no iepirkuma vērtības ir tikušas nozagtas. Un iepirkumu manipulācija ir tikai viena korupcijas forma, kāda tiek piekopta no Zaļo un Zemnieku savienības Dobeles novadā. Un tā problēma jau ir lielāka, viņa jau nav tikai Dobeles novadā esoša, bet gan viņa nav tik arī citos novados. Un, nu, tā ir faktiski tāda valsts slimība, jo pēc visiem šiem cīņas gadiem nāks secināt, ka gan knap, gan tiesu sistēma, gan policija aktīvi atbalst un veicina to, ka visādas korupcijas formas spēj pastāvēt. No dažne dažādām valsts institūcijām ir masīvs atbalsts dažāda veida korupcijas formām, no sodi ir maigi, izmeklēšanas ir ļoti bieži nekvalitatīvas un paviešas, un attiecīgi ļoti bieži korumpāti tiek cauri sveiki. Un pat ja viņi tiek pieķerti, tad sodi ir ļoti niecīgi. Un faktiski nestāv nekādā proporcijā ar tām summām, kuras no valsts tiek nozaktas. Bet tā cīņa Dobeles novadā tomēr ir svarīga, jo viņa izgaismo dažne dažādus trūkumus valsts iestādēs. Un saistībā ar apgalvojumu, ka visa šī ņemšanās, viss šis milzīgais ieguldījums ir bezjēdzīgs un ka korumpanti beigās tāpat vinnē, nākas tomēr atbildēt, ka, nu, ir vērts cīnīties. Ir vērts ņemties. Jo nesam bija tāds video, tā Black Lives Matter korupcija turpējot kanālu. Un, nu, tās korupcijas problēmas Āfrikā, kuras tika pieminētas šī video ietvarā, ir rezultāts no plašas sabiedrības attieksmes šajās valstīs. Plašas sabiedrības masas domā
ka nav jēga cīnīties par korupciju, ka viņi tāpatās vienmēr vinnēs, tad zaktas tiek aizvien lielākas summas un aizvien lielākas summas. Un patvaļība gūst virsroku. Patvaļība novad pie tā, ka cilvēkiem nav piekļuva medicīnas pakalpojumiem, tīram dzeramajam ūdenim un dažāda veida citai infrastruktūrai. Kamēr politiķi dzīvo ļoti lepni, ja viņi ir saistīti ar valdību, kura zob. Un, Latvijā tomēr situācija ir nedaudz labāka kā Afrikā, faktiski pat būtiski labāka, kaut arī šeit ir korupcija. Vienlaikus mums vajag aizdomāties, ka ļoti labklājīgās valstīs, kā Somijā, Norvēģijā un Šveicē, korupcijas līmenis ir vēl zemāks. Un tas ir saistīts ar sabiedrības attieksmi pret korupciju. Sabiedrība nostājas pret to visu ideju, tad tiešām lietas ievirzās. Korupcija ir ļoti, ļoti dziļa kaita valsts sistēma. Viņa ir ļoti, ļoti dziļi etablēta politikā un jebkurš politiskais spēks, kuram ir kaut kāda veida saistība ar etablētajiem politiskajiem spēkiem, nenoliedzami ar laiku kļūst korumpēts. Ja šim politiskajiem spēkam izdosies nonākt pie vārds. Bet šai pasaulē nevajadzētu zaudēt cerību, ka labais tomēr beigās vinnēs. Un nevajag zaudēt cerību, ka tomēr kaut kādi ideāli vairāk vai mazāk kādu dienu piepildīsies. Protams, tas ceļš ir tāls un grūts, bet aptuveni 6 gadus cīnoties pret korupciju ir tomēr sasniegts reāls sots, jo tie 100 000 sots īgatē un tas tiesas spriedums nenoliedzami ir reāls sots. Tad ir kaut kāds rezultāts. Un tāpēc arī par spīti dažādiem viedokļiem es neapstāšos un turpināšu savu darbu. Paldies, ka skatījāt!